Letālo un smago darba traumu biežums nav sevišķi mainījies kopš 2013. Gada. Vienīgās izmaiņas statistikā pēdējo 10 gadu laikā ir pieauguši vieglo traumu skaits. Tas nozīmē nevis traumu reālu pieaugumu, bet darba devēju tendenci biežāk reģistrēt gadījumus un mazāk tos slēpt. Gads no gada atšķirās, kāds gads ir bijis labāks, kāds sliktāks. Pērn mēs priecājāmies par to, ka mums par 4. Daļu samazinājās tieši letālu un nelaimes gadījumu skaits. Šogad mēs apmēram esam tur, kur esam bijuši pagājušajā gadā. Biežākais traumu cēlonis ir paviršība. Tā ir darbinieka neuzmanība, darba organizācijas trūkums un vispārējā darba kultūra. To nereti raksturo vēlme darbu ātri paveikt, piemirstot drošību. Tā cilvēks viņš strādā pa padarīto, viņš domā vairāk, cik ātrāk izdarīt. Un, nu, lai viņš var nopelnīt, viņš ir ieinteresēts vairāk. Un pa drošību tad viņš maz drusiņ aizmirstās. Arī Andis, lai nopelnītu, pēc pamatdarba devās vēl uz otru. Taču pirms 4 mēnešiem vakara nogrums un neuzmanība izvērtās liktenīgi. Sanāca tā, ka pirksts sev nocirt. Nu, ar metālu griezi pa tālu iebāzu pirkstus un netīšām kāja palika uz pedāļa, uz kura nevajadzēja viņai palikt. Un neapzināti uzspied uz pedālu un asmenis nolaidās. Lai sabiedrības uzmanību pievērstu darba drošībai, Valsts darba inspekcija sākusi informatīvu kampaņu Esi droši, ka darbs ir drošs. Darba inspekcija šī mēneša laikā regulāri tiksies ar uzņēmumiem uz vietas, uz klātienē, stāstīs, notiks visādas informatīvas kampaņas. Attiecīgi svarīgi ir stāstīt, jo vienkārši pateikt, ka tas ir slikti, nekas notiksies. Jāiet, jāstāsta. Latvijas Brīvo Arodbiedrību Savienībā uzsver, ka šajos jautājumos darba devējiem jābūt tuvākā saziņā ar darbiniekiem un jāmazina drošības riski. Jo arī, ko mēs vērojam, protams, lai arī cik ļoti ērti ir darba devējiem organizēt šīs apmācības tiešsaistē, tomēr šajās tiešsaistes apmācībās nevienmēr darbinieki var uzdot sevi interesējošos jautājumus. Vairākos uzņēmumos ir ieviesta laba prakse. Piemēram, pirms tiek nopirkti individuālie darba aizsardzības līdzekļi, darbinieki tiek aptaujāti. Aptaujā cenšas noskaidrot, vai izvēlētie līdzekļi darbiniekiem būs piemēroti un ērti. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.